Re, viss ēters ir te! Sagaidīt mājās, mīļos un tuvos. Tā ir vēlēšanās, ko Latvijas proklamēšanas gadadienas gaidās izsaka lauku iedzīvotāji. Tāpēc svētkiem gatavojas laikus pagastu kultūras namos koncertiem izskanot visas nedēļas garumā. Kā svētkus atzīmē Vaboles pagastā, stāsta Dinija Emeļjanova. Vaboles ciematā skola, pagastmāja un muzejs dala vienu pagalmu, tāpēc uz svētku koncertu kultūras namā var paspēt skolas durvis aizverot gandrīz vai pēdējā brīdī. Latvijas dzimšanas dienai veltītajā pasākumā aptuveni 600 cilvēku apdzīvotajā pagastā uz skatuves gatavojas kāpt gan lielie, gan mazie dejotāji, popgrupa un etnogrāfiskais ansambles. Kultūras dzīves kūsāšanai bez skolu jaunatnes neiztikt. Pagasta pārvaldes vadītāja izpētījusi, ka tā tas bijis arī agrāk. Tad bija viens lielais lēksnes pagasts, bet Vabaļu skola bija tevis lielāko skola un īšūs tā skaistos svātku koncertus nūdrušino. Etnogrāfiskā ansambļa dalībnieces gan nav nekāda skolu jaunatne. Uzreiz pēc valsts svētkiem ansamblis tepat kultūras namā prezentēs savu 4. Disku. Viss mēnesis vienā dziedāšanā. Svētku nav bez dziedāšanas. Kas tie pa svētkiem, ka neuzdzied? Kamēr kultūras namā meklē papildus solus, arī Skrindu dzimtas muzejā tie vēl pilni. Kulinārā mantojuma meistarklasē top kļockas. Tas ir svētku, neikdienas ēdiens, skaidro Vija Kudiņa. Nu, ajot, jo taika pirkstus laizēt iči makstenot, tad garšai iecaklojās taika kļockai. Lauku saimniece svētkiem gatavojas laicīgi, jau pāris dienas iepriekš. Taču, lai māju kārtojot un virtuvē rosoties nenogurtu, jāiesaista visa ģimene. Ruļepītes taisīsim, man jau zivs līdaka izvilta liela no ledus skata. I tagad taisiešu. Kad saime ir pie galda un kad izrunājas, ieskatās viens otram acīs, parunā par bijušo, parunā par nākotni, tā jau ir tā svētku noskaņa. Tikmēr kultūras namā atskan valsts himna. Goda vieta ierādīta pagasta iedzīvotājiem, kas valsts karogu tur uzvilktu mastā katru dienu. Mums ir divi. Viens ir Latgales un otrs ir Latvijas. Un tā viņi visu laiku plīvo. Kad tu ej mājās no darba, izkāpt no autobusu un ej uz savām mājām, kad tu ieraugi to karogu, tevi tā sajūta, ka tu esi mājās. Un tā ir tik fantastiska sajūta. Šiem pagasta iedzīvotājiem uzdāvināti maizes kukulīši. Bet ko dāvināt Latvijai? Es uzdāvinātu veciem cilvēkiem, tiem, kuriem ratni krēslos, viņiem vajag vairāk palīdzības. Ko es uzdāvinātu Latvijai? Labāk armiju un aizsardzību no Krievijas. Mīlestība, mīlestība. Pats galvenais. Emocijas. Jā. Vienozīgi, jā, emocijas. Bet aktīvi jaunieši. Jā, galvenais. Mēs ceļam joprojām tradīcijas. Jā. Un visi kā viens, lauku iedzīvotāji, svētkos, gaida mājās sev tuvākos. Dinija Emeļjanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.